Ja valsts policijas aizdomas apstiprināsies, tad priesterim jāsaņem sots un to nedrīkst paslaucīt zem paklāja. Šādu viedokli Latvijas televīzijai pauda Katoļu baznīcas Rīgas arhibīskaps Zbignevs Stankevičs, plašāk komentējot šodien notikušo prāvesta Pāvela Zēļa apcietināšanu. Viņš aicina notikušo nepolitizēt pirms gaidāmās pāvesta Franciska vizītes. Protams, tā ir traģiska ziņa, jo tie noziegumi, kuros viņu apvainotie, ir šaušalīgi. Un ja tas apstiprināsies, tad, protams, viņam jāsaņem pelnītais sots gan no krimināla kodeksa viedokļa, gan arī pēc baznīcas iekšējiem noteikumiem. Bet nu, tā ziņa ir tik traģiska un tie noziegumi tik šaušalīgi, ka viņi man šķiet pat nu, vienkārši neticami. Jā. Un jo tālāk, teiksim, ienāk informācija par to, tad patiešām tas ir tik liels pārsteigums. Un nebija ne mazākā bauma, nebija ne mazākais traipiņš attiecībā uz šo personu. Un tāpēc tas liekas nu, vienkārši patiešām neticami, ka vai patiešām cilvēks varēja tik labi noslēpties, nomaskēties un iekšā būt nu, pilnīgi sapuvis un uz āru būt ar tādu nevainojumu reputāciju. Es ceru, ka tiesības ka atbilstošās iestādes, tiesības sargājošās institūcijas, ka viņas veiks objektīvu izmeklēšanu un ka tiesa pieņems patiešām objektīvu un taisnīgu lēmumu un ka šī lieta tiks visā pilnībā noskaidrota. Jo, ja šīs apsūdzības apstiprināsies, tad tas ir pilnīgi jāiztīra bez nekādiem kompromisiem un tur nedrīkst būt nekādu, saka, te nav nekādu šaubu, neko nedrīkst slaucīt zem tepiķa. Savukārt, ja izrādīsies, ka tas ir safabricēts, jeb ka tā ir kaut kāda provokācija, tad arī vainīgajiem ir jāsaņem sots, jo tā, nu, tās apsūdzības ir tik nopietnas, ka no tukšas vietas nu, kaut ko tādu nedrīkst radīt, tad tai otrajai pusē ir jāatbild. Sabiedrība no baznīcas prasa augstākus morāles standartus nekā vidēja sabiedrībā. Jo, kā mēs zinām, nu, ja runā, piemēram, attiecībā par pedofīliju, lai arī šis nav tas gadījums, ka 60% gadījumu ir tieši ģimenē. Vienkārši tad, bet tad, ja kaut kas tāds, teiksim, līdzīga veida noziegumi notiek baznīcā, tad sabiedrība, kā mēs teiktu, uzreiz uzvelkās. Un es saku, tas ir pamatoti, jo pat ja viens gadījums, kā teica pāvests Francisks, ir baznīcā tāda veida, tad jau tas ir par daudz, vai nē, jo tas nav savienojams ar kristīgo dzīvi, tas nav savienojums ar to, ko sludina baznīca. Tas nozīmē, ka vilks jēra ādā ir bijis un vilkus mums jāstuņ ārā, vai nē? Vai šobrīd Katoļu baznīcai ir kāds plāns Latvijā, kā novērst iespējamos seksuālos noziegumus vai iekšienē? Notiek šī diskusija, ņemot vērāk, tomēr pasaulē ir šī informācija? Jā, mums notiek darbs pie tā, jo gan tad, kad mēs tiekamies ar garīdzniekiem regulāri vienreiz mēnesī, mēs pie tā jau esam strādājuši. Tālāk mums ir bijuši priekšlasījumi par šo tēmu, mums ir sagatavots jau viens speciālists priesteris, kurš pusgadu bija Romā un izgāja speciālu kursu, tieši kādā veidā veikt šo profilaksi un radīt drošu vidi bērniem un vispār tieši baznīcas iekšienē. Tā, ka darbs mums notiek un ir arī izstrādātas vadlīnijas par to, kā rīkoties, nu, atbilstoši, lai mazinātu šāda veida riskus. Kā tas varētu ietekmēt gaidāmo pāvesta vizīti? Es ceru, ka neko būtisku tas neietekmēs. Protams, tas rada nelabvēlīgu psiholoģisku atmosfēru sabiedrībā, bet es nevēlētos sasaistīt šīs divas lietas, jo uzskatu, ka šī lieta tiek, nu, kā mēs teikt, politizēta šādā nozīmē, ka
ka, kā es teicu, tiek pielietots kolektīvās atbildības princips, un tas tiek izmantots kā iegans, lai radītu nelabvēlīgu klimatu pirms pavasta vizītes. Pirmajā apustuļu kopienā nodevējs bija viens no 12. Un mums nav jākrīt ilūzijās, ka šie nodevēji gadsimtu gaitā baznīcā, ka viņi nav bijuši. Viņi ir bijuši, bet tas, nu, tas nenozīmē, ka ja viens ir nodevējs, tad arī visi pārējie ir tādi, vai ne? Tādā ziņā, ka baznīcā, ja tādas lietas notiek, jāatzīst. Jāatzīst šis fakts, jāuzņemas līdzatbildība, jāattīrās un jādodas tālāk viss.